izšķirošā balss būs partijai progresīvie, kurā pusē viņi nostāsies. Tirgū darbojas dažādi konsultanti, kuri konsultē ar mērķi dabūt šo naudu ārā no bankas. Neizpratnē, kāpēc bija nepieciešams 90. Gadu stilā izlaust šai bankai durvis. Mafija Latvijā joprojām darbojās, tā kā viņiem ir nepieciešami uzņēmumi, kurus izlaupīt. Partija Latvija pirmajā vietā, partija ZZS un stabilitāte ir savākusi 34 parakstus. Un mūsu mērķis ir izveidot parlamentāro izmeklēšanas komisiju. Šīs komisijas mērķis būs noskaidrot patiesību, kas slēpjas aiz PNB bankas izlaupīšanas. Sabiedrība zina, ka Juroša ģimenes uzņēmums saņēma 500 000 eiro maksājumu par tā saucamajām konsultācijām. Ir jāsaprot, kas tās par konsultācijām, vai tā bija maksa par jumtošanu, lai Guseļņikovs varētu šo banku izlaupīt, vai arī šī bija aktīva konsultēšana, lai palīdzētu izzagt vairāk kā 100 miljonus eiro, kuri ir pazuduši no šīs bankas. Vienlaicīgi mums ir jāsaprot, kas notiek ar ABLV banku, kura ir bijusi novesta līdz piespiedu likvidācijai. Šodien mēs zinām to, ka lielas naudas ir iesprūdušas un netiek izmaksātas klientiem. Tiek runāts it kā par netīro naudu, bet vienlaicīgi gribu teikt, ka ļoti daudz cilvēki gadiem ilgi nav saņēmuši naudu. Latvijas vietējie iedzīvotāji uzņēmēji tikai tāpēc, ka viss ir nobloķēts. Jautājums, kas aiz tā stāv, tiek runāts, ka ir jau tirgū darbojas dažādi konsultanti, kuri konsultē ar mērķi dabūt šo naudu ārā no bankas. Tas nozīmē, ka tiek plānota šīs bankas izlaupīšana. Un vienlaicīgi pavisam nesen bija notikums saistībā ar Baltic International banku arī aizvēršanu. Sabiedrība bija neizpratnē, kāpēc bija nepieciešams 90. Gadu stilā izlaust šai bankai durvis. Tāda sajūta, ka bankā sēž noziedznieki, pēc tam neviens netika aizturēts. Tas parāda to, ka aiz šīm teatrālām darbībām noteikti stāv kādi pasūtītāji. Mēs zinām to, ka vienmēr aiz šādiem pasākumiem ir stāvējuši maksātnespējas administratori. Tā saucamā maksātnespējas administratora mafija Latvijā joprojām darbojās, tā kā viņiem ir nepieciešami uzņēmumi, kurus izlaupīt. To visu noskaidros parlamentārā izmeklēšanas komisija. Un vienlaicīgi mums ir ļoti svarīgi saprast, kādā veidā Latvijā ir notikusi šis saucamais kapitālais remonts finanšu sistēmā. Mēs zinām to, ka ļoti daudziem Latvijas iedzīvotājiem, privātpersonām ir aizvērti konti, daudziem Latvijas uzņēmumiem ir aizvērti konti. Tas, ka likums garantē, ka katram cilvēkam ir tiesības uz vienīgo kontu, bet daudz bankas neatver viņiem šos vienīgos kontus. Līdz ar to ir apdraudēts mazais vidējais Latvijas bizness. Un tieši tāpēc tiks pratināta FUKTUK vadība un arī citu iestāžu vadība. Tā kā darba izmeklēšanas komisijai būs ļoti daudz, un mēs esam pilnīgi pārliecināti, ka sabiedrībai ir jānoskaidro patiesība. Tad tiks pratināts gan Jurašs, bijušais Knābis, gan Bordāns, bijušais tieslietu ministrs, gan Rasmusens, bijušais NATO ģenerālsekretārs, kurš ir bijis PNB bankas padomē, gan arī bijušais Vācijas izlūkdienesta priekšnieks, kas ir bijis PNB bankas padomē. Tā kā izmeklēšana būs ļoti interesanti, un es domāju, ka sabiedrība jau drīz uzzinās patiesību, bet šis ir tikai pirmais solis. Es domāju, ka jau tuvākajā nākotnē būs arī citas izmeklēšanas komisijas, kuras izmeklēs daudzas lietas, par kurām šodien tiesību sargājošās struktūras klusē. Sakiet, vai jūs uzstāsiet uz komisijas darbību arī gadījumā, ja jums pietrūktu balsu, lai vadītu šo komisiju? Es teikšu tā, ka izšķirošā balss būs partijai progresīvie, kurā pusē viņi nostāsies. Vai nu viņi gribēs nostāties vienotības valdības pusē, vai arī viņi gribēs palīdzēt tautai noskaidrot patiesību. Jo tas, ka viņi lielākoties balso kopā ar valdību, to visi zina, bet šī tomēr ir parlamentārā izmeklēšanas komisija, kuras mērķis ir noskaidrot patiesību. Katrā komisijas sēdē piedalīsies ģenerāla prokuratūras pārstāvs, prokurors, līdz ar to tās ir oficiāls pratināšanas. Ja gadījumā tiek konstatēts un kāds noziegums, tad prokuratūrai uzreiz jāsāk rīkoties. Un es teikšu tā, ka man ir liela
pārliecību, ka opozīcija kopā ar progresīvajiem izdosies vienoties par vienu konkrētu šīs komisijas vadītāju. Bet tā kā šīs izmeklēšanas komisijas sēdes būs atklātas, tur piedalīsies gan televīzijas pārstāvi, gan mediju pārstāvi, es domāju, ka mēs nodrošināsim visu, lai sabiedrība uzzin, kas stāvē šīm iespējamām afērām. Es tad mazliet pārformulēšu, vai jūsuprāt, šai komisijai būs jāga, ja tā nebūs opozīcijas pārstāvjā vadībā? Es teikšu tā, ka es būšu ļoti pārsteigts, ja, piemēram, progresīvie balsos par vienotības vadītāju šajā komisijā. Tas nozīmē to, ka viņi nostāsies uzreiz pusē, ka viņi grib piesekt iespējamos Juraša Bordāna darījumus, kas ir bijuši saistīti ar bankas izlapīšanu. Es esmu pilnīgi pārliecināts, runāju ar Briškenu kungu, ka viņi ir valstiski domājuši cilvēki un viņi nostāsies tautas pusē. Jūs pieminējāt Rasmusenu Vācijas un citu valstu pilsoņus, uz viņiem jau ietieksies, tas, ka viņam obligāti jānāk šeit? Ne, uz viņiem, jā. Ja gadījumā kāds nevēlas ierasties uz komisiju, tad šie cilvēki tiek nogādāti piespiedu kārtā. Tāds ir likums. Līdz ar to katram būs jāierodas arī Rasmusenam. Bet vienīgas, vai tas nav tā, ka juristu interpretētu likuma attiecībā Latvijas pastāvīgiem iedzīvotājiem Latvijas pilsoņiem? Ja gadījumā kāds labprātīgi neierodas uz šo komisiju, tad attiecīgi prokuratūra var rīkoties un arī griezties pie citas valsts prokuratūras un lūk nodrošināt konkrēto cilvēku nogādi uz nopratināšanu. Jo te neiet runa, ka deputāti vēlas aprunāties ar kādu, te iet runa par to, ka būs pratināšana. Un šī oficiāla pratināšana un iegadījumā pratināšanas rezultātā tiks atklāta kāda ļoti sensitīva informācija, tad attiecīgi prokuratūrai vai citām tiesību sargājušām struktūrām būs automātiski jārīkojas. Vai Znotiņas kundze aizvināsies? Jā, obligāti. Mēs pratināsim arī Znotiņas kundze un daudz citus. Tā kā šajā gadījumā visi, kas ir nodarbojušies ar banku uzraudzību, es varu pateikt uzreiz, ka, piemēram, PNB bankas izlaupīšana nebūtu iespējama, ja Fuktuks būtu kvalitatīvi veicis savu darbu. Jo tie pārskaitījumi, kas ir bijuši no PNB bankas uz ārvalstu kontiem, tur, kur patreiz ir informācija, ka Guseļņikovs ir izdedzis šo banku, tas viss ir noticis vainu ar Fuktuka atbalstu vai arī ar sliktu Fuktuka darbu, ka viņi nespēja pildīt profesionāli savus pienākumus. Tā kā Fuktuka vadība visi tiks pratināti. Un attiecībā uz to, ka jūs pieminējat šo finanšu kapitālo remontu, vai tur arī citu privāto banku pārstāvji tiks aicināti tajā ziņā, lai skaidrotu, ka nu, tās bažas, kas ir izteicis par šiem uzņēmējiem, kurus tā, jūs pieminējāt arī, ka viņiem neatver šos kontus? Es jums nevaru atbildēt precīzi, kurus cilvēkus vēl aicinās, bet es domāju, ka tiks pieaicināts arī iespējams citas bankas, kuras tiks nopratināts, jo redziet, situācija ļoti vienkārša. Piemēram, ABLV banka tika aizvērta, pamatojoties uz to, ka it kā viņi ir veikuši kādus pārskaitījumus saistībā ar Ziemeļkorejas uzņēmumiem. No kurienes radusies tāda informācija, jo patreiz publiski nav neviena apstiprinājuma, ka bankā tāda pārskaitījuma ir bijuši. Jau ir pagājuši jau 5 gadi no 18. Gada, kad banka ir aizvērta ciet. Līdz ar to ir jātiek skaidrībā, kas kādu informāciju kam ir piegādājis. Un tas būtiskais moments ir tāds, ka ABLV banka ir aizvērta, viņi saņēmuši sodu tādā veidā, ka viņi tika aizvērti praktiski. Bet, piemēram, SEB banka un SVED banka turpina strādāt, viņi ir samaksājuši Amerikai sodu, finanšu sodu par to, ka viņi nodarbojas ar naudas atmazgāšanu, un viņi nav aizvērti. Jautājums ir tā, kāpēc Latvijas banka tiek aizvērta, Skandināva bankas turpina strādāt, kāpēc no Fuktuka puses nav vienāda attieksme pret visām bankām. Es domāju, ka Fuktukam nāksies pasvīst un atbildēt uz visiem šiem jautājumiem. Un ar jūs pieminētiem progresīvajiem, jūs jau esat runājuši sākušās? Esmu runājis ar Briškenu kungu, jā, viņš ir noskaņots ļoti konstruktīvi, bet būtiskā lieta, ka mēs zinām, ka viņiem ir savs pārstāvs prezidijā, līdz ar to viņiem ir kaut kādas vienošanās ar vienotību, bet šis jau nav jautājums, ka parlamentārā izmeklēšanas komisija pret kādu partiju. Te iet runa par iespējamiem noziegumiem, ko ir veikušas amatpersonas, un jau manis iepriekš minētie cilvēki tādi kā Juraš un Bordāns. Un te nevar teikt tā, ka mēs neatbalstīsim, jo viņi nāk no tās un tās partijas. Šeit iet runa par
iespējamo noziegumu atklāšanu, un es ceru, ka Briškena kungs rīkosies valstiski un nostāsies tautas pusē, ja tautai ir jāzina, kas veicināja PNB bankas izlaupīšanu, ABLV bankas novešanu līdz pašlikvidācijai un Baltic International bankas arī, kā teikt, novešanu līdz maksāt nespēju, izlaužot 90. Gadus stilā bankas durvis. Un šie pēdējais jautājums varētu būt par jau termiņu. Varbūt jūs jau publiski to minējuši, bet tas ir pusgads vai gads, vai tas vēl tā kā uz priekšu? Nu, es domāju, ka vismaz pusgads būs nepieciešams šai komisijai. Protams, ja tā izmeklēšana, kā teikt, būs jāraug dziļi, un ja ieraks, ja parādīsies interesanta informācija, tad iespējams mēs arī raksim tālāk. Bet skaidrs ir viens, ka šajā saimā, ja kāds domā, ka opozīcija sēdēs vienkārši un klusēs, mēs redzam, ka šodien notiek kaigu, purva, afēra 200 miljonu apmērā. Par ko mēs runājam? Pozīcija, kā teikt, klusē, izliekas, ka nekā nav. Attiecīgi atbildīgie cilvēki saka, mēs neko nezinām, tas ir normāls darījums, nopirkt purvu pat 200 miljoniem. Es teikšu tā, ka mēs strādāsim ļoti aktīvi, mēs labi saprotam, ka redziet, Latvijas televīzija šeit nav. Latvijas televīzija neatspoguļo Latvijai pirmajā vietā priekšsēdētājiem frakcijas vadītāju viedokli. Vakar bija sižets televīzijā, kurā es uzstājos konkrētā jautājumā ar uzrunu. Ja? Es netieku nemaz pieminēs. Līdz ar to skaidrs, ka Latvijas televīzija ir nopirkta no esošās varas. Paldies TV3, kas izrādīja interesi, paldies Letē, bet Latvijas televīzija noteikti būs jāizšķirās, kurā pusē viņi ir. Jo, ja gadījumā viņi mēģinās piesekt, tad es teikšu tā, ka šodien tā kā ir soctīkli, ir Facebooks, ir Instagrams, ir TikToks, ir Telegrams, ir dažādi citādi kanāli, un paldies jums, kas esat ieradušies. Tak, lūdzu. Tikko zinu, Latvijas televīzija brauc. Ā, viņi brauc, jā. Nu, tad, laikam, viņi saprata, ka arī viņiem šeit jābūt. Tā kā. Bet, nu, nekas pārmetums par vakardienas sižetu, kurā mēs netikām pieminēt, lai gan mēs bijām galvenie runātāji. Tas ir fakts, kurš, diemžēl, ir acīm redzams. Un balsojums par komisijas dibināšanu 31. janvārī paredzēts? Jā, bet nu, liko kārtības rūles nosaka 34 paraksti savākt, līdz ar to komisija de facto viņa jau ir izveidota. Ir formalitātes, jā. Nu jā, bet tas balsojums 31. janvārī. Jā, bet 34 paraksti, tāpēc jau arī kārtības rūles nosaka to kārtību, ka nu, ar 34 parakstiem ir iespējams to izveidot, lai opozīcijai ir iespēja uzraudzīt to, ka, piemēram, pozīcija veic kādas nelikumības, jo tad jau būtu tā 51% un pārējiem mute ciet. Bet paldies tiem cilvēkiem, kas savā laikā iestrādāja šādu mehānismu, ka tomēr ir iespējams parlamenta opozīcijai apvienot spēkus un veikt šādu izmeklēšanu piesaistot tiesības sargājušās institūcijas.